Vietnē mana balss līdz šim savākti teju 3000 parakstu iniciatīvai, kas paredz izstāšanos no Otavas konvencijas. Šī konvencija aizliedz izmantot mīnas, kuras detonē brīdī, kad cilvēks tai pietuvojas, uzkāpj vai nokāpj no tās. Tās nevar atslēgt vai deaktivizēt vienkāršā veidā. Bruņoto spēku komandieris šorīt raidījumā rīt panorāma pauda, ka aizliegumam jāsaglabājas. Mēs neredzam praktisku ieguvumu izstāšanais no Otavas konvencijas. Un viens no iemesliem ir, ka mīnas ir tikai viena un ne galvenā sastāvdaļa šķēršļu veidošanā. Ministru prezidents skaidro, ka šajā jautājumā jāņem vērā arī sabiedrotās valstis, kuras parakstījušās par mīnu ierobežojumiem. Mēs arī saprotam, cik ļoti svarīgs šis vērtību uzstādījums Otavas konvencijā arī mūsu sabiedrotajiem, un tas nav tikai drošības, tas ir arī ārpolitikas jautājums. Bet pats svarīgākais, manuprāt, ir, lai visi arī saprot, nav tā, ka mums nav mīnu, mums mīnas ir. Jautājām komandierim, kādas un cik daudz atļautās mīnas mums ir. Detaļas gan neatklāja, bet ir un ir drošas. Tie gan domāts krājums papildināt. Viņus var iedarbināt distanciāli ar radio palīdzību, viņus var iedarbināt ar mehānisko līdzekli, piemēram, ar to pašu auklu, kuru tiek atsvabināta tad, kad pietuvojās pretinieks. Jā. Un tā ir ļoti vienkārša iedarbināma sistēma, bet tā ir kontrolējama sistēma. Aizsardzības ministrijā norāda, ka šis esot bruņoto spēku lēmums un ministrija aizstāvēs palikšanu konvencijā. Šajā konkrētajā situācijā es paļaujos uz NBS, vienlaiks arī konsultējoties ar sabiedrotajiem. Šeit tagad skaidrs, ka tas ir tas lēmums, kādu mēs teiksim, atbalstām. Viedokļi bijuši visdažādākie. NATO strateģiskās komunikācijas izcelības centra direktors Jānis Sārts paudz, ka ir pamats diskutēt par izstāšanos no konvencijas. Palikšanu konvencijā aizstāv drošības eksperts Mārtiņš Hiršs. Krievijai starptautiskās normas un starptautiskie likumi, kā mēs redzam, pēdējos gados galīgi nav aktuāli, bet tas jau nav tas galvenais iemesls, kāpēc Latvija mīnēt vai nemīnēt robežu. Galvenie apsvērumi ir militārā stratēģija. Ja? Un ja mēs skatāmies uz to Latvijas austrumu robežu, tad tā geogrāfija, tā zeme, kur potenciāls iebrukums no Krievijas var iet pāri, nav īpaši labvēlīga tur plašai minēšanai. Tur jau ir meži, purvi, ezeri. Ņemot Ukrainu par piemēru, viņš argumentē, ka tad vēl vairāk skaidrs, ka mums šādas mīnas nav nepieciešams, paķa Ukrainā tām ir svarīga loma. Kur mīnas ir noderīgas, līdzīgi kā Ukrainā, kur ir plaši lauki, līdzenumi, kur nav nekāda šo te dabīgo šķēršļu, kur nav tur meži, purvi, ezeri, tas, kas mums ir uz tās robežas. Konvenciju parakstījušas arī Igaunija un Lietuva. Kaimiņu valstu aizsardzības ministri piekdien norādīja, ka netiek domāts par izstāšanos no konvencijas. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.